SELFSI, spoken easy language for social inclusion. Paldies. Pirmkārt, es esmu ļoti pateicīga, ka Irina un Gunta uzaicināja mani šo pasākumu, jo šis ir tāds savādāks neikdienišs formāts, nu, kā teiksim, akadēmiskajā vidē, tā kā ir pierasts un ir būts. Un mans uzdevums šodien ir kā bija dot jums vēstījumu, kā tad es esmu nonākusi līdz tam, ka bija jāķerās klāt grāmatai un vieglajā valodā. Nu, tad es arī mēģināšu jūs tā kā izvest pa tiem ceļiem, nedaudz tātad pakavēties un pastāstot, par ko tad es arī nodarbojos. Tātad Rīgas Tehniskajā universitātē es pasniedzu tikai divus priekšmetus. Nu, darba pieredze man ir 15 gadi, bet konkrēti, piemēram, šo priekšmetu, kas ir finanšu pārskati, es pasniedzu nu, kaut kādus 7 gadus. Un šis studiju kurs ir profesionālā bakalaura studiju programma uzņēmē darbība un vadība, un viņš ir obligāti jāapgūst. Šeit studentus tātad viņi nevar izvēlēties. Viņi šo kursu, līdz ko viņi ir iestājušies uzņēmē darbības vadības studijās, un viņiem jāizvēlās novirziens. Nu, viņiem ir vairāk novirzieni, kas tiek piedāvāti, bet viņiem, piemēram, ja viņi izvēlās finanšu vadītāju, kvalifikāciju iegūt kopā ar bakalaura grādu, tad viņi nonāk trešajā kursā, rudens semestrī, manā uzraudzībā, vai arī tieši, jāsaka, es cenšos viņiem nodot tās zināšanas un prasmes, ko pat esmu iegūsi savā profesionālajā darbā uzņēmumā kā finanšu vadītāja. Nu, lūk, redzat, strādāt šādā grupā, kur ir tikai 5 līdz 10 studenti, ir ļoti komfortabli. Kāpēc? Tāpēc, ka ir iespējams nodibināt šos acu kontaktus, ir iespējams uzreiz redzēt, vai cilvēks saprot vai nesaprot, par ko tu runā. Un vēl viena feina tāda lieta – grāmatvedības zināšanas vai grāmatvedības priekšzināšanas. Tas nozīmē, ka studenti, kuri nonāk šī kursā, pirms tam jau ir mācījušies grāmatvedības pamatus. Otrs studiju kurs saucās personīgo finanšu pārvaldību. Un šis kurs atšķirās no iepriekš stāstītā. Šis ir brīvās izvēles kurs. Gribu teikt, ka 8 gadu laikā ir bijušas situācijas, kad, piemēram, 1. un 2. gadā es esmu strādājis un auditorijā man ir 5 studenti, 7 studenti. Tad šobrīd ir 2023. gads, rudens semestrs un kopumā 130 studenti apgūst šo studiju kursu. Un principā iznāk strādāt plūsmā. Tas nozīmē, ka viņi visi atrodas vienlaicīgi auditorijā, un tev ir jānodrošina tas, lai tu nodotu gan informāciju, gan zināšanas, gan arī varbūt saprastu, kas nav tā, kā vajadzētu būt. Protams, ir grāmata personīgo finanšu pārvaldību. Grāmatai, man liekas, jau ir bijuši par 3 izdevumi. Kāpēc 3? Tāpēc, kad visas lietas, kas saistās ar nodokļiem, ar finansēm, viņas, diemžēl, ātri noveco. Paiet gads vai 2 gadi, un atkal ir nodokļu izmaiņas, un atkal grāmatā jānomaina ir uz aktuālo tekstu. Un, protams, kad šie studenti šinīs studiju kursā, viņiem nav jābūt nekādām priekšzināšanām. Šāds mācību priekšmets ir domāts paša studenta sevis izglītošanai. Ar to arī šis studiju kurs ir īpašs,
ka faktiski visu laiku studiju kursa apgūves laikā students pats, teiksim, viņš analizē savus izdevumus. Viņam ir 2 vai 3 mēneši, atkarībā, kurā programmā viņš viņus apgūst. Viņam ir jāvāc izdevumu un dokumenti. Pēc tam jāsagatavo izdevuma analīze, cik kādas izdevuma kategorijas. Pēc tam viņam ir jāsaprot, ka cilvēkam uz nākotni ir savi mērķi jānosaka. Viņam atkal ir jāsagatavo tabula, tad ir jāsaraksta informācija. Tātad mērķis jau ir ne tikai ar vārdiem izteikts, viņam atbilstoši finanšu šim novirzienam jābūt arī laika periodam un jābūt arī naudai. Tad viņam ir jāsagatavo sava bilance, tad viņam vēl pašās beigās jāsagatavo budžets. Apmēram pēc 7 gadiem es saprotu, tātad strādājot ar priekšmetu, ka man ir pamatīgas problēmas. Problēmas es mēģinu jums šobrīd prezentēt. Pirmkārt, atšķirīgas auditorijas. Tātad ir jāstrādā gan ar studentiem, kuri ir tikko pēc vidusskolas mācās, tieksim, pirmais kurs, kas ir tikko iestājušies augstskolā. Tad ir jāstrādā ar cilvēkiem, kuri izvēlās šo studiju kursu un kuri faktiski jau ir arī 30-40 gadu vecumā ar dzīves pieredzi. Viņiem ir pilnīgi cita uztvere. Tad ir vēl tāda lieta, ka studenti, viņi ir no dažādām studiju programmām. Tā ir liela atšķirība. Strādāt ar, tātad komunicēt un nodot informāciju, zināšanas, šos praktiskos darbus īstenot, piemēram, mūsu fakultātē, kas ir inženieru ekonomikas fakultāte, tātad tur matemātika pirmajos kursos obligāti, lai tad matemātika vispār Rīgas Tehniskajā universitātē visiem, tātad ir viens no pamatpriekšmetiem, bet, piemēram, ja ir studenti, kas ir no mašīnu būves, no datoru fakultātes, tātad atkal šeit ir citi kritēriji, kas kaut kādā mērā tevi kā pasniedzēju, tas rada tev trauksmi, un tāda nav vairs tā komforta zona. Lūk, saistībā ar to, ka no vienas puses priekšzināšanas nav vajadzīgas. No otras puses ir saprotams, ka ja tu gribi sarēķināt, teiksim, kaut kādus procentu ienākumus, matemātika ir jāzina. Ja tu runā par kaut kādām sakarībām, ka tu, ja tu izdarīsi tātad to vai tu darīsi kaut ko nākošo, tev tātad būtu jāizproti cēloņu seku analīze. Ja? Vēl viena valodas tātad lietojuma un šī te problēma, ko es konstatēju. It kā visi materiāli ievietoti mācību grāmata zinātniskā valodā uzrakstīta. Pārbaudes testos parādās tātad situācija, ka cilvēki neatbild pareizi. Sāku skatīties, kur tā problēma, tātad pārunāt arī students nav saprats jautājumu. Tātad es faktiski neesmu pareizi pajautājusi. Iespējams, esmu pārāk sarežģīti to, tā kā, nu, šo jautājumu uzdevusi, un viņš ir apjucis, un tā kā šie testi, visi zināšana pārbaudes testi notiek saucamajā ortus sistēmā, 30 minūtes, 25 jautājumi bez atgriešanās iespējas, tad jūs saprotiet, tur ir gan stresa līmenis, un, kas ir ļoti raksturīgs, ātra lasīšana nepieciešama. Pareizi, ierobežotais laiks, to tātad pieprasa. Tāpat ieskaitas darbā, kurā students gatavo, piemēram, Excel failus viņam jāiesniedz, un tajā jābūt 4 darba lapām ar noteiktu loģiku, atkal ir vērojams problēmas. Un šeit, piemēram, vēl 4. Punkts ir tas, ka faktiski
finanses, visi jautājumi, kas skar finanšu un grāmatvedības tēmas, viņi ir nu, varbūt grūti saprotami, jo ir ļoti daudz specifisku jēdzienu. Lūk daži – bilance, kumulatīvais naudas atlikums, krājobligācijas. Jautājums, cik no jums, kas runā latviešu valodā, šeit atrodas auditorijā, droši varētu atbildēt uzreiz, kas tas ir? Un ir vēl viena lieta, ko es arī tā kā, nu, sapratu, ka ļoti mēs dzīvojam šī laikmetā, kad mums ir ļoti daudz informācijas, varbūt pat pārpārēm. Un, lai studiju kursā varētu visu to informāciju tā pareizi strukturēt un pasniegt, tad visu laiku ir jāliek atsaucas uz likumiem. Likumi ir uzrakstīti sarežģītā valodā. Vai arī šī gadījumā tad studiju kursa pasniegšanas laikā tev jau ir saviem vārdiem jāprot vienkārši paskaidrot, ko tas nozīmē. Ja mēs, piemēram, analizējam tēmu, mums ir par apdrošināšanas pakalpojumiem vai arī par banku pakalpojumiem. Šodien mums Citadels banka arī piedalījās konferencē un tātad arī stāstīja, parādīja ļoti uzskatāmi, cik sarežģīta valoda ir visos banku līgumos. Tā pati situācija atkārtojas arī apdrošināšanas sabiedrību līgumos, tā pati situācija atkārtojās jebkuras finanšu institūcijas sagatavotajos dokumentos, kas skar šo finanšu tirgus dalībnieku, kurš sniedz pakalpojumu, un pretī šo te cilvēku, kuram viņš ir nepieciešams. Labi, paskatamies, kas notiek ar interneta resursiem, portāliem, kurus nodrošina Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, kur ir pakalpojumu klāsts pieejams. Kas notiek ar valsts ieņēmumu dienesta mājaslapu, uz kuru mums ir jāatsaucās, jo mums ir tēma par nodokli, iedzīvotāja ienākuma deklarāciju. Nu jā, un par tām pašām komercbankām, ja mēs paskatāmies, kā viņi resursus savus izvieto un kā tas viss tiek pasniegts. Un šodien tātad tieši zīmīgi es redzēju arī Citadels bankas šo te paskaitīt, cik tad bija tanī jauna izveidotajā līguma tanī sadaļā. Tur tiešām nu, bija labi, ja tur bija tie 12 vārdi, cik tur iepriekš bija daudz tā rindkopa, cik viņam bija gara. Nu un tātad bija pagājuši 7 gadi un es ar šo sajūtu, ka kaut kas īsti kārtībā nav ar visu to, ko es daru. Un vēl jāņem vērā tas, ka auditorijā studējošo vidū ir ļoti daudz studenti, kuriem latviešu valoda nav dzimtā valoda. Tātad viņi faktiski izmanto citādākas šīs valodas konstrukcijas. Tanī brīdī, kad man šīs domas sāka pa galvu tā kā bites rosīties un skriet, tātad sanāca tā, ka es sapratu, ka jāmeklē palīdzība. Un palīdzība tātad bija šīs divas jaukās dāmas, kas šeit man blakus atrodās. Un viņas gan notestēja mani. Mēs pārunājām, tikāmies, pārunājām, un es izstāstīju to savu vīziju, to vajadzību un to vēlmi. Un viņas nebaidījās un, kā saka, neatraidīja mani, ja? Un zinat, kas tas lielākais, varbūt, grūtums, nu, priekš manis man tā jāatzīst, ka tomēr tas nebija tik vienkārši. Es tanī brīdī to neaptvēru. Ka faktiski nekas no iepriekš uzrakstītās grāmatas zinātniskajā valodā, gandrīz jaunajā grāmatā, kas sauksies Mana nauda, nebūs ieliekams. Un viss tas ir jāuzraksta no jauna. Protams, es saņēmu ieteikumus, kā strādāt, kā veidot teikumus, kādus vārdus nelietot. Un ar visu to šobrīd ir pagājis gads.
Ir pagājis gads, un tagad nu, gan laikam var teikt, ka pamat teksts tā kā ir. Ja? Un es ceru, ka šī grāmata, protams, arī nu, iznāks un nonāks pie tiem lasītājiem, pie tās mērķa auditorijas. Protams, kad es plānoju kaut kādus, nu, teiksim, ieguvumus, man uzreiz jāatzīmē, ka tā ir, palabosiet, ir, ja es kļūdīšos, trešā līmeņa, vieglās valodas trešais līmenis. Es zinu, man izstāstīja, un es saprotu, ka vieglā valoda sadalās pa līmeņiem. Ir pirmais līmenis, ļoti atvieglots, ja? Tad ir otrais, nedaudz sarežģītāks, un tad ir trešais, vissarežģītākā vieglā valoda. Ja? Tā būs grāmata vissarežģītākajā vieglajā valodā, bet tā būs par cilvēka, nu, teiksim, naudas pārvaldīšanas vai naudas. Nu, kā viņam ar to savu naudu, kā tur tikt galā? Nu jā, un tad tie plānoti ieguvumi, es tā domāju, nu, priekš tiem maniem studentiem, būtu tas, ka viņi varētu ātrāk, tur būtu pazudusi visa tā liekvārdība, tur būtu pazudušas tās sarežģītās teikumu konstrukcijas, tur būtu pie katra svešvārda, kā es jums rādīju, bilance, aktīvs, krāju obligācijas, uzreiz būtu paskaidrojums, kas tas ir, ko tas nozīmē. Un cilvēkām vēl tad būtu, teiksim, grāmatas beigās vārnīca, viņam vēl būtu iespēja vēlreiz paskatīties. Un tātad, ja mēs lasām īsāk, koncentrētāk, vienkāršāk, tad es domāju, mums ir vieglāk arī atcerēties. Jo, kā es teicu, ir zināšana pārbaudes testi, viņus neviens neatcels. Tātad, lai testu nokārtot, kaut kas ir jāatcerās. Nu, šeit ir, es noprezentēju tie, kas varbūt tās latviešu valodās saprot. Es ceru, ka jūs ieraudzīsiet to atšķirību, kāda būs. Tātad manas vēlmes vajadzības būs jaunajā grāmatā. Bet, piemēram, iepriekšējā grāmatā bija personīgās vērtības, izvirzītie mērķi un vajadzības, kas nosaka finanšu lēmumus. Tagad es ceru, ka jūs saprotat, kāpēc tas viss bija tik, kāpēc tas prasīja, nu, prasījās tā kā, nu, viņu pārrakstīt. Jo, piemēram, ir septiņas tēmas, un iepriekšējā slaidā šeit, šinī pusītē, ir Rīgas Tehniskās universitātes studiju kursa apraksts, un man nav iespēju viņu, es viņu tā kā nevarētu mainīt un atcelt un, teiksim, atteikties no kaut kā. Mans uzdevums bija saglabāt visas obligāti septiņas tēmas, bet pārlikt uz valodu, kura ļauj viņas apgūt, izlasīt, tātad arī ar praktiskiem piemēriem. Tātad visas šīs septiņas tēmas tā kā iziet, nu, tā kā izlasīt un mācīties. Un redzat, no tām septiņām pēc valodas speciālistu ieteikuma un pēc tā, kā ir jābūt vieglajā valodā, ir tapušas 13 tēmas. Un tas ir saprotams, ka nekas nav pazaudēts, bet tas viss ir ļoti strukturēti, sakārtots un salikts tā, lai pēc iespējas, nu, tās domas un lai cilvēks lasot šo materiālu un pildot tos uzdevumus, kas viņam tur ir ieteikts, ko viņam vajadzētu izdarīt, lai viņš tādā, nu, viņš atrodas tā koncentrēti, centrēti, lai viņš tā kā, nu, lai viņam neklīst, ja nekas tur nebūtu, kā saka, nevajadzīgs. Un jā, man bija grūti, jūs varat iedomāties vieglajā valodā pārlikt tabulas ar finanšu skaitļiem. Tas man bija vislielākais izaicinājums, kā to izdarīt, bet mēs laikam kaut kādu tabulu mēs atstājām, bet mēs centāmies ļoti, ļoti daudz šos te, nu, piemērus pierakstīt, nevis piemēru, bet tā kā paskaidrot, ko nozīmē tanī rindiņā skaitlītis, ja tu saskaitīsi uz leju, kas tev tur ir rezultāts, kāds tev izveidosies. Nu, lūk, nu tā, nu tas ir, tā ir tā mana pieredze, jā, un tas ir tas, ar ko es tātad
ar ko es tātad esmu šodien pie jums atnākusi un padalos. Un man šķiet, ka es Guntai un Irinai to teicu, ka pats svarīgākais ir maniem studentiem esošajiem, varbūt nē, bet no tiem nākošajiem, viņiem būs izvēles iespējas. Man liekas, ka tas ir pats svarīgākais, ka cilvēkam ir iespēja izvēlēties. Ja mēs viņiem nedodam izvēles iespējas, tad viņiem paliek tikai tā zinātniskā grāmata, kas ir uzrakstīta atbilstoši tur pētījuma rezultātiem, ir kā nu, laba ideja, ja? Bet ja viņš nesaprot, viņam tas ceļš ir ērkšķains, lai viņš to priekšmetu apgūtu un lai to rezultātu. Jo saprotiet, nav nozīmes pasniegt studiju kursu formalitātes pēc. Nu tad tam nav jēga nekāda, viņam jābūt ir ar šo atde, un kā jau es teicu, šis studiju kurss tātad ir tomēr orientēts uz to, lai students pats ar sevi strādāt rezultātu. Un es ceru, ka ar Irinas un Guntas tālāku palīdzību šis produkts, nezinu, viņas augšs produkts tomēr, ja, viņš taps varbūt vēl pieejamāks mērķa auditorijai, kuru varbūt mēs zinām, kad ir vajadzīgs varbūt vēl atvieglot. Es jau jums teicu, tātad pirmais, otrais, šis ir trešais līmenis. Tātad, nu ko, paldies jums, meitenes, un paldies Gunta un Irina, un es ceru, ka jūs to visu vēl, kā saka, popularizēsiet un atradīs vēl, nu, būs cilvēkiem būs vajadzīgs tas. SELFSEE – Spoken Easy Language for Social Inclusion. Partners are Zavod RISA, RTV Slovenija, Dyslexie Verbundet, Università degli Studi di Trieste, Vieglas Valodas Agentura, Vilniaus Universitetas, Vši Informacijos Kaupimo ir Sklaidos Centras. Funded by the European Union.